Nu, lūk, mums šodien muzikālā banka sākusi ar tādu sportisku pauzīti, ka gan rīta rosim būs rīt no rīta, tad mēs kopā ar Gvido Lingu vingrosim kopā ar Mairi Briedi, ar slaveno pasaules čempionu ar bokseri. Bet šodien mums studijā ir ne tikai Fēlikss Čiģelis, bet arī mums ir viens karatē speciālists. Kā tevi sauc, kas mums te ir ieradies vēl? Mani sauc Emils Čiģelis un es esmu Karatists. Karatists vijolnieks. Caur svītriņu. Es jau gribēju prasīt, vai ar mūziku tev nekāda sakara nav, jo tu esi Emīls Čiģelis, tad vajadzētu būt kaut kādam sakaram ar mūziku, vai ne? Jā. Vijoli arī spēlē? Šobrīd ir brīvu laiks? Jā. Vijoli neesi paņēmis līdzi, tas ir žēl. Es labprāt būtu paklausījies, es noteikti arī klausītāji. Bet karatē jau mēs te izmēģinājām dažādas vingrojumas, diezgan, nu, traki, es gribētu teikt. Kura josta tev jau ir? Man ir balta dzeltenā. Baltā jau tev jau bija, jā? Jā. Un tagad jau esi jau dzeltenā nopelnījis. Kurā klasē tu eji? 2. A. Cik tev gadu? 8. 8 gadus, super, ne, Džeks? Fēliksam apsardzi jau riktīgi līdzi, jo karatists dzeltenā josta. Karatista variņš apkārt. Un tāds vingrojums, ko man pat man bija grūti izpildīt vienu vingrojumu, es nevarēju tā nostāvēt uz rokām. Pozitīvais ir tas, ka vecākiem maķenīt līdzi jāvelk. Nu, tu jau te neizmēģināji, es izmēģināju tos karatē vingrojumus. Jā. Nākošais. Labi, man prieks, ka Fēliks tev jaunā paudze aug, un katru reizi tu paņem kādu citu no jaunās paudzes līdzi šeit studijā, un mēs iepazīstamies ar visu Čiģeļu dinastiju. Nu jā. Kā tev, Emīl, patīk tēta dziesmas? Jā. Kura vislabāk? Palai man vējā. Tā ir no tām vecajām dziesmām. Jā. Jā, tā ir ļoti smuka. Tā arī bija muzikālajā bankā. Tikko skanēja arī Ziemassvētku, Fēliksss skaistā dziesma arī. Ziemassvētku rītis, jā. Mēs tikai jaunu palaidām. Sadarbībā arī var Sudmali. Ledz puķis ziets. Tas mums arī skan ētrā, jā. Ir, jā, viņa fanotēkā. Ir. Kā jūs svinēsiet Ziemassvētkus? Mēs šodien brauksim pakaļ Ziemassvētku eglītei. Viņa cirst un mūsu mamma brauks pakaļ Ome, lai varētu svinēt kopā ar mums Ziemassvētkus. Jo Ome ir slimnīcā un mēs aizbrauksim pirms tam pakaļ Ziemassvētku eglītei cirst, protams, tēts man atļaus nocirst eglīti. Nu, protams, ja es varēju nenākt. Ja tu esi karatīs, loģiski, ka tev jāatļauj cirsto eglīti, vai ne? Jā. Tu esi riktīgi spēcīgs, Džeks. Jo, es tikai pirmo reizi cirtīšas eglīti. Nu, skaidrs. Nu, bet es ceru, ka tev viss izdosies. Tu zini, kā tu tas cirvs jātur jau un jāvicina. Cirvs ir jums līdzi, jā, mašīnā es ceru, jā? Nē. Nē, taču mēs nebraucam uz Latvijas Radio 2 cirvi. Kāpēc nē? Nē. Nu, skaidrs, un pēc tam tā eglīte būs arī jāizpušķo, vai ne? Nē, mums ir tā tradīcija. Mēs kādreiz mēs pirkām, bet tad pasāka tradīcija, ka vienkārši Latvijas valsts mežos mēs nocērtam, atrodam savu eglīti. Tas ir foršāk, man liekas, nekā pirkt, vai ne? Tas ir siltāk, jā. Nu, skaidrs, cik liela būs tā egli? Tāda līdz grieztiem? Nē. Nē? Jo nepietiks vietas tā... Mašīnā? Nē, zvaigzdē, un mašīnā. Pareizi, jāierēķina arī zvaigznē vieta, vai ne? Skaidrs. Nu, ko mēs, tad muzikālā banka, Fēliks Čiģelis? Aiziet, sveiki, radio klausītāji! Esam daudz ko noskaidrojuši jau, bet mums vēl ir jāpievēršās muzikālajai bankai. Fēliks, tu esi finālā 25 dziesmas. Mīļš, paldies, kaut kādīgi man veicas ar Latvijas Radio 2 klausītājiem un kaut kā... Mīlu tevi! Bet es jau viņus arī. Tāpēc jau es tās dziesmas arī rādu un ierakstu un daru to. Vēl gan jāteic klausītājiem, ka aktīvi ir jābalso www.muzikālābanka.lv, arī portālā nra.lv un arī draugiem.lv jānobalso vienreiz dienā varat
par vienu dziesmu balsot. Un līdz 30. decembrim vēl par 25 dziesmām. Arī padomnieki mums, 10 padomnieki mūzikas eksperti, arī balsos par šīm dziesmām. Un sākot ar janvāri, tad jau tikai vairs finālā paliek 15 dziesmas, kas arī brauc uz Ventspili uz Olimpisko centru. 23. janvārī lielais fināls. Es biju bijis Ventspilī kādreiz? Jā. Patika? Dažiem bija uz Ākva parku un tur viss kaut kur iztaigāja, jā? Jā. Lemberga hūti, jā? Jā, braukā bērniem. Jā. Nu, redz, nu tad mēs jūs abas varēsim ielūkt, ja jūs iekļūsiet lielajā finālā 23. janvārī arī Ventspilī. Dziesma Alvas sirds. O, jā. Iekļūs finālā. Nu? Būtiens būs pamatīgs. Skatavs, ja viņi tiks. Tas viņas Zviedrijā rakstījis? Kur tad to dziesma? Somijā. Somijā. Jā. Man arī bas un bungas iespēlē šeit dziesmē arī somu muziķi, divi populāri, un izaicinājums es tagad sāku domāt, ja viņi dzīvējā tagad būs jāspēlē uz lielo skatuvi, tad tur ir tāds turku instruments, turku cars, tāda turku ģitāra. Mm-hmm. Es tagad domāju, kuram sastāvā uzgrūsu šo pienākumu spēlēt. Somijā aicina būs. Nē, nu manējie puikas jau var spēlēt, un mm-hmm. tas vienkārši tā sagadījās, jo mēs atgriezāmies no Austrijas, no Grācas, no koncertu, un vienkārši viņi fiziski netika uz ierakstu, un tāpēc tā sanāca. Bet tā ir taisnība, ka arī tu kaut kur Ziemeļvalstīs arī gatavojies izdot arī savu disku? Jā. Jā? Jā, pasparku tādu informāciju, uz to viss iet, un bet labāk jau runāt tad, kad tas notiksies. Mm-hmm, bet latviešu valodā arī šis disks paralēli arī būs, jā? Viņš būs viennozīmīgi Latvijā, 100% latviešu valodā. Nākošu gadu esot plānos, jā? Es domāju, ka latviski smagais albums iznāks 2017. gadā. Ā, tikai vēl. Nu jā, mm-hmm. ar 3 gadu pauzi tas sanāks. Mm-hmm. Bet nākošu gadu būs ļoti smuks akustiskais albums ar jaunām dziesmām. Viņš būs ļoti nopietni piestrādāts, bet viņš būs stilistiski savādāks nekā ierasts dzirdēti Feliks Jēlu. Gaidīsim ar nepacietību. Jā. Un cerams, tu mūs pārsteigsi. Bet šobrīd tātad Muzikālās bankas fināla dziesma Feliks Ķiģēlis Alvas sirds. Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētu. Alvas sirds ir dziesma arī jau no jaunā albuma, ja? Tā ir taisnība, ja? Jā, kas topušā, no nākamā, ja? Mm-hmm. Nu tad, Emīle, esi nobalsojies arī par šo dziesmu? Jā. Jā? Sirsniņā nobalsojies. Nu, malācis, protams. Vari arī uzrunāt, Feliks, tavus visus atbalstītājus fanus. Jā, mīļie, es jūs aicinu nobalsot pa Alvas sirsniņu un... Un? No tā kaut kā. Nu jā, lai Feliks, protams, arī gribas uz Ventspili aizbraukt 23. Kaut kā tu jau brauc, tu jau sagaidi jauno gadu Ventspilī, ja šogad? O jā, šogad 31. decembrī es ar visu grupu pilnajā jaudā mēs sagaidām spēlējiem Ventspilniekiem pirms pusnakts, pirms Lemberga kunga uzrunas un ar visiem, protams, ka lielākajiem hitiem. Un pēc pusnakts mēs Klondaikā spēlējam. Bet tu zini, ja, nē, pēc pusnakts
kaut kā nevar īsti būt, jo Ventspilī tev būs jāspēlē arī pēc oficiālās pusnakts, jo Ventspilī jaunais gads pienāk vēlāk. Nopietni? Jā, tu tu nezini. Tur ir samanedžējuši. Nu kā Ventspils, tas ir uz rietumiem, viņiem minūtes, vēlāk. Minūtes, kaut jā. Kāds biezi. Ventspilī viss dzīvo pēc Lemberga laika, zin. Tur kaut kādā pusvienos apmēram Ventspilī ir jaunais gads. Tagad tu reķi saplāno visu višķīgi savādāk. Būs uz kārtību. Iebraucot Ventspilī, tu jau dzīvo pēc Ventspils laika, jā. No jā. Kā tu zini, kad Eiropā tu iedrodzi uz kādu valsti, tad tu maini to pulksteņu laiku. Tad arī Ventspilī ir šis mainās ir stāvā. Honorāri ar Ventos samaksās. Droši vien. Nu, lūk, tātad, lai tu varētu izpētīt, kā tur īsti viss Ventspilī un apskatīties jau bildēs un pēc tam arī Ventspilī apceļot šīs skaistākās vietas, tad mēs tev arī dāvinām Ventspils kalendāru īpašo 2016. Gadā. Paldies. Ar skaistajām gotiņām uz vākam. Paldies! Parāda arī, ne tikai kamerās, parāda arī Emīlam, jo viņam arī interesē uz gotiņām apskatīties. Emīls izpētīs kārtīgi. Jā, un tur 23. Janvārī arī janvāra notikumos arī, protams, ir muzikālā banka arī rakstīt, lai mūziķiem neaizmirstās gadījumā, ja jābrauc. Nu ko, mēs tagad varam turpināt, noskaidrojam, kur tu sagaidīsi jaunu gadu. Par Ziemassvētkiem arī mums visi Emīls izstāstīja. Tieši tā. Emīl, tu brauks uz jauno gadu līdz uz Ventspili. Tētim, vai tu paliksi mājās? Es braukšu. Brauks arī uz Ventspili? Jā. O, super! Tur jau arī vienmēr ļoti skaista arī salūca un uguņošana. Tā kā. Jā. Tur arī skatūs palīdz bišķiņ dziedāt reizēm vai kaut kādu vijolu piespēlēt vai pagaidāt. Emīls vienā sola izstrādāja bago joku. Viņam bija, man liekas, 4 gadi. Jā, man bija... Mēs organizējām viņu un viņš vienu brīdi bijām pie skatūs un pats spontāni izskrēja kredo, kad spēlēja. Jā. Un Guns veids pilnīgi apstulbu. Viņam bija maziņa ģitāriņa savējā līdzā un viņš viņu tur, nu, roteļu lietu. Jā. Un pats spontāni izskrēja ārā un viss kredo, viņš uz tām divām dziesmām, super. Ko kredo, kas tur bija, viņš pilnīgi... Līdz nospēlē, jau viņš skatūs. Viņš nozaga viņiem pasākumu, tāpēc, ka tauta bija vienkārši sajūsmā. Kāpēc tieši kredo, tev patīk kredo veids? Nu, es nezināju, ka tas ir kredo, bet es vienkārši uzskrēju skatuves. Un es pats jau neatceros, vai tā vispār bija mana ģitāra, vai man iedod to ģitāru. Un es spēlēju viņam līdz, tā kā ķēmojoties, un es kļuvu avīzē. Fantastiski. Tu jau, nu, jau kļuvi par zvaigzni, jau 4 gadu vecumā. Bet tev pašam tagad arī ir ģitāra vai tikai viola? Nē, nu, viola, bet man teica, mācīs apmēram vasarā vai šogad ģitāru. Labi. Labi, mēs tad gaidīsim, varbūt nākamajā kādā dziesmā tu jau arī būs ar tēti kopā kaut ko iespēlējis. Tad mēs atkal aicināsim tevi uz studiju, bet nu tagad ir laiks nobalsot par muzikālās bankas dziesmām. Visi mūziķi, kas finālā nāk, arī paši balso par saviem kolēģiem, draugiem no 3. Līdz 1. Vietai, tikai arī par 3 dziesmām. Un dziesma numur 3. Dziesma numur 3. Un par trešo vietu palīdzēja izvēlēties tev, Emīls, vai pats tu visu to izdomāji? Es uzmetu topu un tīri subjektīvs tops. Tad trešo vietu varētu arī tā tīri subjektīvi pastāstīt, kāpēc tev patīk šī dziesma. Tā, trešajā vietā man tur bija, es varu saukt. Trešajā vietā tev bija The Sound Poets, viss var mainīties. Man Sound Poets ir ļoti pateik. Uh-huh. Man tiešām ir ļoti pateik. Un šī dziesma konkrēti viss var mainīties? Jā. Nu, viņa no Sound Poetiem man patīk. Labi, klausāmies. Tā noteikti būs bailes neskarot drosmīgam nekļūt lai tās aizplūst. Sound Poets arī viena no 25 vērtīgākajām dziesmām šajā gadā, kas decembrī turpina finālu. Mūsu padomnieki arī sestdien nāks noteikti un arī balsos par dziesmām. Padomnieki ir producents, komponists, pianists, tavējais Feliks Jānis Trasts, arī Hollywoodas komponista Lolita Ritmans, arī komponists etnomuzikologs Valds Mugdupāvēls, opera dziedātāja Inga Šļubovska, pianists Raimonds Petrauskas jau bija sestdien pie mums un savu topu analizēja. Arī dziedātāja vokālā pedagoģa Jānce Krauze, arī dziedātājs un pedagogs Adrians Kukuvas, džēza dziedātājs Daumans Kalniņš sestdien, šo sestdien būs pie mums studijā.
televīzijas režisors Arvīds Bābris jau sestdien vērtēja savu topu un arī radio personību ilgadējas mikrofonu aptaujas veidotājs, kas noteikti Fēliks arī ar tavu tēvu bija pazīstams Gunārs Jakobsons. Vai ne? Diezgan nopietni vērtētāji, jā, viņi arī pieslēdzās šim topiņam. Nu, lūk, mēs turpinām ar dziesmu numuru 2, un pirms tam es gribu paprasīt Emīlam, jo Emīls jau sāk mazliet garlaikoties. Kāda tev mīļākā grupa ir no latviešu grupām, tikai sāki? Vai dziedātājs vai grupa? Nu, man daudz mīļākās, bet jo lielākā daļa es klausos tās mūzikas angliski, bet latviski, man ir tikai tēta. Ei, cik ārkārtīgi diplomātiski. Ko? Kas tas sound poets? Un šitie jums nepatīk? Tēta šito izvēlējies kā numuru 2. Viņš zina āšākās versijas. Āšākās, jā, šitā ir jaunākā viņa dziesa. Emīls, muzika. Tāda, ka tev patīk. Visiem bērniem patīk muzika. Tieši tā. Bet ir arī forši. Emīlam kapitāli balss ir. Šitā viņam jaunākā dziesa ir tās lēnais pirmais gabals arī finālā. Fēliks izvēlējies kā dziesma numuru 2. Un redzot, kā spaiks nekrīt, ceru vēlēšanos izprasīt. Nu, ka mēs arī noskaidrojam, ka Emīlam šitas patīk. Emīlam patīk arī Emīls, jā? Emīl, jā? Muzika un varbūt divas tūris, tas gan ir cita pilnīgi grupa. Bet mēs tagad esam pārgājuši jau pie dziesmas numuru 1. Pirms tam Fēliks kaut ko var tādu jauku arī novēlēt tūlīt Ziemassvētkos arī klausītājiem. Jā, nu... Mīļie, es, mana ģimene, mani kolēģi, mēs novēlam jums, lai jums vienkārši viss ir. Laime, prieks, veselība, nečīkstam, ejam uz priekšu pat dzīvi, jo īstenībā mums ir viss kārtībā un mums viss būs kārtībā. Lai jums priecīgi un gaiši Ziemassvētki. Un savukārt vecā gada vakar braucam sagaidīt uz Ventspili kopā ar Fēliks Ķiģeļu un viņu grupu. Šajam, šampanieris vaļā. Jā? Labi, laimīgi jauno gadu un nāk Ziemassvētka vecīts arī pie jums. Jā. Būs? Bet es lielāku daļu var būt, jo mēs pagājušu gadu Ziemassvētku vecīti vas nesagaidījām. Tiešām? Viņš atstāja pie mūsu mazās eglītes dāvans. Mēs sēdējām mājās un gaidījām Ziemassvētku vecīti apmēram līdz 1. Un nenāca, bet... Viņam ir daudz bērnu, pie kuriem bija jāiet. Jā, viņš neatnāca, bet dāvanu, nu, bet mēs es atradu pie mazās eglītes dāvanmais un es ar tēti aizskrējām pie dāvanmais un es knapi viņu pacēlu. Fantastiski. Tad tas spēcīgs ir tas Ziemassvētku vecīts. Viņš atdroši ar karatē nodarbojās. Droši vien. Bet nu tad jācer, ka šogad vai nu vecīts būs vai, nu katrā ziņā viņš nebūs aizmirs jūs. Noteikti apciemos vismaz atnesīs dāvanu manis, vai ne? Labi, lai jums forša Ziemassvētku un laimīgs jaunais gads. Paldies, Rado klausītāji. Ceru satikties ar jums Ventspilī muzikālās bankas finālā 23. janvārī. Dziesma numur 1. Muzikālās bankas visvērtīgākā dziesma. Un Fēliks Ķiģeļs. Superīgā Agnes un kapitālais Triāns Parks. Laika dziesmiņa. Tieši tā. Kaut kādu pazīstams nosaukums, ne? Tas ir normāli. Tam tētim arī jābija laika dziesmiņa. Bija, jā.